Re, viss ēters ir te! Jaunās koalīcijas partneri, Jaunā vienotība apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība panākuši vienošanos par atbildības jomu sadali nākamajā valdībā. Sarunās ir panākts progress. Līdz ar to varētu sākt arī darbu pie valdības deklarācijas. Jā, nu tā vismaz izriet no valsts prezidenta Egila Levita un topošās valdības veidošanas saruna vadītāja Krišāņa Kariņa vakara sacītā pēc abu tikšanās. Un šorīt mēs esam sazvanījušies ar Māri Kučinski no apvienotā saraksta. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, faktiski vēl līdz vakardienai tika gaidīta atbilde no apvienotā saraksta par viņiem piedāvāto atbildības jomu sadalījumu. Krišāns Kariņš vakar teica, ka politiskie spēki panākuši vienošanos par šo atbildības jomu sadali. Gribu tomēr precizēt un jautāt jums vakar mūsu kolēģei Anitai Bertulē raidījumā. Šodienas jautājums Andris Kulbergs no apvienotā saraksta teica, ka tomēr nav panākt vienošanos par jomu sadali. Kāda ir oficiālā apvienotā saraksta pozīcija, tad ir vai nav panākt šī vienošanās par atbildības jomām? Patiesība nav izskats izskanējis publiskā telpā, droši vien ir pa vidu. Tāpēc, ka mūsu saruna vedēja arī, kas vakar piedalījās, informēja arī visu frakciju par to, ka tālāk mēs par šo ejam, bet mums jau priekšā ir divi tā saucamie budžeta semināri, jo pilnīgi noteikti jāvāc attiecībā uz to, ka bez naudas un bez skaidra zināmas nākotnes par veselības aprūpu mēs tā uzreiz nevaram pateikt, bet lai nekavētu procesu, protams, ka varam strādāt pie valdības deklarācijas. Taču ir nepieciešams zināt, pirmkārt, visu informāciju par to, kas būs. Es varu ilustrēt dažiem arī piemēriem, kas nav šobrīd zinām. Jo mēs iepazināmies ar budžetu iepriekšējā sestdienā ar gaidāmo, bet vajadzētu lielāku detalizāciju. Piemēram, nākošā gada budžetā šobrīdējā valdība nav paredzējusi pagaidām atbalstu Ukrainai. Tie ir šogad 200 pāri miljoni, tad viņi nav iekšā. Mums tas viss vajadzētu aprunāt un skaidri deklarācijā ierakstīt. Atbalsts Ukrainai būs attiecībā uz veselības aprūpu, pagaidām izskan, ka viņiem naudas ir iedots tik daudz, ka tagad tikai vajag reformēt informāciju. Pagaidām ar to mums jāprobežojas. Tāpēc arī, protams, apzinoties, ka uz priekšu mums ir jāiet, bet mēs, vadoties no vārdiem solidārā atbildība, gribam arī, lai tikt par katram 100 gan par drošības bloku, gan par veselības bloku, par visu tikt arī skaidri saprast, ka tā ir valdība. Valdība apzinās situāciju, naudas ir tik, cik budžets ir paredzēts, jo diez vai nākošu gadu tādu budžeta deficīts 7%, kā tas šogad, kur katrs ceturtais ir aizņemtais, katrs piektais aizņemtais eiro, no kā mēs savu attīstību esam virzījuši Latviju, diez vai mēs to varēsim atļauties, tāpēc iesim atbildīgu uz priekšu. Jā, protams, šodien mēs tiekamies, šodien ir tikšanās ar valsts prezidentu, šodien vajadzētu arī novērst tos pārpratums, kas ir radušies attiecībā uz šo nosaukto ministru biedru, jo mūsu piedāvājums un mūsu diskusija produktīva brīvdienās ties ar citu, vadītāji bija atkal par šo kopīgo darbu, par blokiem, kā piemēram aizsardzībai un iekšlietām ir jāpanāk kopējā valsts visaptverošās aizsardzības tāda izveidošana, ieskaitot gan civilo aizsardzību, gan visu sapratni. Tātad tas ir kopīgs. Attiecībā arī uz enerģētiku ir ļoti daudz nezināmā. Tā kā ir ļoti, mēs nerealizējam kustīt, bet nevēlamies to darīt tā kā pa vecam un kā ir ieras šajos 4 gados. Tāpēc mums iet pirmkārt šodien jātieks ar valsts prezidentu, otrkārt visiem ir jābūt vienādai sapratnei, ko ir katra no iesaistītajām pusēm piedāvā, jo tā tiekā tādi dažādi stāsti mums tikšanās nedēļas nogalē ar citu vienotības grupu. Tagad, es saprotu, tagad, protams, atkal viss tālāk Kariņa vadībā un paziņojumu no katra atsevišķi būtu laiks
visiem trijiem arī satiekoties precīzi informāciju pateikt. Es domāju, pēc mēs sāksim pierakstīt to, ko tad katrs ir nolēmis, ko mēs esam nolēmuši, lai iet uz priekšu. Tie prezidenti ir jāaiziet, lai saprast arī, nu šis ir mazliet dīvains process. Parasti ir nosaukts kandidāts, parasti ir kandidāta jau izveidots deklarācijas projekts ar skaidriem mērķiem, skaidriem uzdevumiem, un tad kopā ar koalīcijas partneriem to vai nu pilnveido, vai sāk strīdēties par kaut ko šobrīd. Mēs tā kā klajā laukā tieši tāpēc es domāju, ka memorands noteikti nebūtu nosaucams par deklarāciju. Tas bija vienpusējs papīra dokuments ar kādām četrām, jā, labām varbūt lietām, bet pārējās tur aizmirst. Tā kā es negribētu vairāk kritizēt, bet atzīst tikai to, ka uz priekšu ir jāiet, un jau biežāk tiksies trīs puses, un jau biežāk trīs puses arī pateiks kopējo, ko tad ir nolēmuši un kā mēs virzāmies uz priekšu. Jā, nu, valsts prezidents tiesnes, es pārtraukšu un tevdz jūs, bet valsts prezidents Egils Levits saka, šobrīd ir nedēļa dot, lai taptu šī vismaz valdības deklarācijas tāds projekts, lai viņš arī varētu ar to iepazīties. Vēl precizējošs jautājums par, es saprotu, jūs arī minējāt šorīt, ka aizvadītajās brīvdienās no jaunās vienotības bija cita grupa, kas vadīja šīs sarunas. Vai tas nozīmē, ka apvienotais saraksts, piemēram, šodien, tiekoties ar valsts prezidentu Egilu Levitu, nu, var prasīt mainīt sarunu vedēju Krišēnu Kariņu mainot uz kādu citu? Nu, tāds nav kopējais frakcijas un valdes lēmums prasīt nomainīt, ja mēs negribētu, ka to uzskatīt par kādu signālu no puses, mūsu puses, ko mēs uzskatām šobrīd pašam prezidentam, ja viņš ir nosaucis Kariņu kungu, tad Kariņu kungam arī ir jāveido, bet tikai mēs uzmanību, ka oficiāli nav nosaucis, un tas ir ļoti slikti, ka nav oficiāli. Tāpēc, domāju, cita dinamika iespējams būtu un cits ātrums, ja tās sarunas būtu drusiņu vairāk oficiālāks. Tā kā tas ir prezidenta jautājums. Kučins kungs vēl sarunas noslēgumā sakiet, lūdzu, teorētiski bija plānots un arī solīts, ka šodien tad varētu sākties darbs pie nākamās valdības deklarācijas. Kā jūs redzat, kad tad tiešām reāls darbs pie valdības deklarācijas var sākties? Redzes, un došiem ļoti daudz būtu gatavi pēc divām stundām sēsties pie galda un strādāt pie deklarācijas, bet kā pie jebkura dokumenta mums ir vajadzīgs kaut kāds skelets šim dokumentam, kāds viņš izskatīsies, kādi ir valdības uzdevumi blokam, kādi katram vēlreiz ar drošības, ekonomikas, enerģētikas, tad ķeramies klāt kaut kādā politiskā grupā, kur arī tad tuvinām šos uzskats un izveidojam deklarāciju. Nu, kaut uzreiz, es domāju, to jau varēja vakar, bet ja mēs to sadalīsim, ja tas nav aprunāts un sadalīsim kaut kā 15 daļās, kur katrs savu vēlumu sarakst, man jau stāv čemodānā pie 12 miljārdu budžeta 2 miljārdu vēlmi saraksts no ministrijas ierēģiem. Nu, kad, ja tagad valdības deklarācija būvēs kā vēlmi sarakstu, nu, tā mums palika nepabeigtā saruna, kas izskatījās, ka brīvdienās bija pilna sapratne, ka deklarācija tā esat, nu, vienojoties par galvenajiem uzdevumiem, tad dodot uzdevumus, pasakot, cik katrai nozarei, te pašai vai veselībai vai pārējiem šobrīd stāv. Veselības sadaļā no ierēdniecības ir 500 miljonu pieprasījumu priekš nākamā gada budžeta. Tas kā deklarācija nevar taisīt atraut no budžeta. Ja tā sapratu, mums visiem ir, ķeramies šodien klāt. Un, nu, ko, ja tā sapratu, ir, ka taisām kaut ko nereālu un katrs kaut ko ierakstīs, ko pēc tam pateiks, ka tas nav iespējams. Nu, tad pa priekšu jādiskutē, kā mēs to darām. Tas nav pabeigts jautājums, kāda izskatās deklarācija. Parasti premjera kandidāts, un tad, kad viņš tiek oficiāli nominēts, viņš atnāk ar šo kopējo skatu. Es vadīšu valdību, šīs ir manas prioritātes, nāciet pievienojoties, labojam, kaut ko veidojam, tāds deklarācijas skelets nav redzēts. Nu ko, Kučins kungs, mēs sekosim līdzi, kā apvienotajam sarakstam. Šodien noritēs arī sarunas ar valsts prezidentu un noteikti kolēģi par to ziņos jau vēlāk, dienas ziņos sešos un pēc tam. Paldies šorīt par sarunu. Paldies.
Sarunājamies ar Māru Kučinski no